Šodien Vērmanas dārzā notiks jau 4. darba iespēju festivāls ar nosaukumu Visiem, pulcējot darba devējus un tos, kuri vēlas praktiskā veidā klātienē iepazīt darba iespējas un dažādas profesijas. Par to sarunu šorīt mums pievienojas festivāla idejas autora Liena Rēne Mitava un Inolīda un viņa drauga apvienības Apeirons vadītājs Ivars Balodis. Labrīt! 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 Labrīt. Kā jūs teikt sarunas iesākumā, Liena, kādēļ ir nepieciešams tāds festivāls, tāda viena vieta, viena iespēja, kur savest kopā darba devējus ar potenciālo darba ņēmēju vienu vietu un kāda tā atmosfēra parasti ir šiem festivālam? Šāda vieta ir nepieciešama, lai cilvēki varētu satikties brīvā, priecīgā festivāla atmosfērā un klātienē viens otru iepazīt. Tas ir pierādījies, ka ir daudz vienkāršāk pieiet klāt darba potenciālajiem darba devējiem tieši šādā atmosfērā. Kas ir kautrīgāks šajā festivālā piedalīties, darba devējs vai darba ņēmējs? Es domāju, abām pusēm ir savi izaicinājumi, bet festivāls ir tā vieta, kur būtībā neviens nekautrējas. Bet noteikti vairāk izaicinājumu nekā daudziem citiem ir cilvēkiem ar invaliditāti. Un mēs ziņā diezgan daudz esam stāstījuši, ir valsts programma, valsts atbalsts uzņēmējiem, kuri paņem darbā cilvēks ar invaliditāti, tur finansiāls atbalsts, darba vieta iekārtošanai, subsīdijas atalgojumam un tā tālāk. Cik tas ir efektīvi? Ko redz Apeirons? Cik vispār darba devēji ir atsaucīgi nodarbināt cilvēks, kuriem ir invaliditāte? Nu jā, tā sistēma ir, bet, protams, ka viņai ir jātīstās, un mēs jau vairākus gadus esam pievērsuši lielāku uzmanību cilvēkiem ar intelektuālās attīstības traucējumiem, no kuru iesaistīšana darbā ir ārkārtīgi zem, pat uz Eiropas Savienības fonu. Un jā, tas prasa kaut kādu citu skatījumu no valsts puses, citām programmām droši vien, kad jābūt, un lielākā nelaime, man liekas, ka ir tā, ka mēs kā sabiedrība neesam gatavi pieņemt šādus cilvēkus ar intelektuālās attīstības traucējumiem, jo mēs pa viņiem neko nezinām. Nu, reizēm ir kāda sižeta rīta panorāmā, varbūt tās, bet tādas valsts kampaņas, kur mēs stāstīt, ka viņi nav agresīvi, viņi var strādāt, kādu darbus var strādāt. Nu, tādas kampaņas, man liekas, ka nav. Un šajā gadā mēs tādu īpašāku uzmanību esam pievērsuši tieši šai mērķgrupai. Esam īpašāk viņus aicinājuši, lai viņi nāk, piedalās un pamēģina, paskatās, nu, kādas trolejbuses izskatās, varbūt, kad drusku savādāk, vai kā Rimī kase vai Rimī vide izskatās Vērmanas dārzā, un varbūt, kad iedrošināt arī darba devēju, ieraudzīt to cilvēku aiz tās invaliditātes un saprast, ka jā, nu šis cilvēks varētu man darīt tādus, varbūt, kad rutīnas darbus kaut kādus un krāmēt pretis plauktos vēl kaut ko. Vārdsakot, mēģināt šajā festivāla laikā nu, tiešām savest kopā un mēģināt atrast to vienoto valodu, un, lai ieraugtu to cilvēku invaliditāti darba potenciālu. Jā, diezgan tāds skarbs apliecinājums. Tam pirms kāda laika bija vienas pašvaldības iedzīvotāji ļoti asās pretenzijas pret grupas mājas izveidi, kur cilvēki ar invaliditāti tieši arī garīgu atpalicību mitināt. Jā, un tieši tāpēc ir, mēs rīkojam šādu te publisku pasākumu, uz kuru ir aicināti pilnīgi visi. Un šī ir tā vieta, kur var laust kaut kādus savus aizspriedumus, kur var iepazīties dažādas puses. Gan darba devēji var ieraudzīt cilvēks dažādā gaismā, gan arī paši cilvēki saskatīt savas iespējas. Šī gada vadmotīvs ir par uzdrīkstēšanos, un jāuzdrīkstās ir visiem, katram no mums. Jā, starp citu, mēs pirms brīža runājām ar valsts kontrolieri Rolandu Irkli. Viņiem šodien ir revīzijas ziņojums, vai pašvaldības ļauj iedzīvotājiem līdzdarboties būtiski jautājumu izskatīšanā un lēmumu pieņemšanā. Nu, aina iezīmējās nepārāk labā. Ivar, kā no Apeirona puses raugoties tieši uz vidas pieejamību un arī par šo iesaisti, teiksim, no iedzīvotāja puses, vēlmi dot savu signālu pašvaldībai, un ko tad pašvaldība ņem šo signālu vai tomēr ignorē? Nu, jā, nu, mums arī bija iespēja līdzdarboties valsts kontrolas revīzijā un skatījāmies tieši šo vidas piemības aspektu, un jāteic, ka diezgan skarbs vērtējums arī no mūsu puses ir, jo tā iesaistīšana varbūt kad ārpus Rīgas arī jo īpaši ir diezgan traģiska. Tas, ko arī valsts kontrolieris šodien minēja, tās nepareizās uzbrauktuves, šaurās durvis, otrajos stāvos kaut kādi centri, kur vajadzētu saņemt kādas pakalpojumus. Tā ir tāda ikdiena, kas liekas kaut kā normāla, bet mēs nepadomājam par to, ka tas jau neatiecās tikai uz cilvēkiem ar atīkrēslā vai smagu invaliditāti. Mēs paliekam
esam visi vecāki. Un mums vienā brīdī būs ļoti svarīgi, lai būtu mārga pie trepēm kaut kur vai kādas vienkāršākas ieejas kaut. Un tas ir tas, ko mēs nu, kādā veidā mēs patreiz līdzekļus tērējam celtniecībā, lai nodrošinātu šo pieejamību. Un tas pats arī uz darba iespējām ļoti spilgti parādās, ka un tās nepieejamās vietas, nu, protams, ka tur cilvēki invaliditāti nestrādā un pie mums jau tādi nenāk. Tas skārtējais stereotips ir, bet tā pieejamība ārkārtīgi nozīmīga ir. Un šī jau Ērmanas parkā mēs domājam, ka arī nu, parādīt šīs pieejamības nozīme un mūsu teltī, tur tāds teltis būs, kur katrai organizācijai arī būs iespēja kaut ko stāstīt un mūsu teltī būs iespēja izmēģināt. Nu, kā tas ir? Pārbraukt pāri mazam šķērslītīm vai uzbraukt pa ļoti, nu, pat drusku nepareizi uzbraukt un cik tas ir grūti un sarežģīti, ratiņkārslā sēžot un cik vienkārši liekas, kad garām ejot kaut kā. Kādēļ Latvijā negrib izaugt vidas pieejamības jautājumā? Man ļoti grūti pateikt, mēs esam par to daudz runājuši, un man liekas, ka tās atbildīgās institūcijas reizēm uzskata, ka tas ir neglīti, nepārāk labi izskatās. Neglīti ir noteikti neļaušiem cilvēkiem tikt ārā no mājām. Jā, nu tas jā, tā ētiskā norma, bet no arhitektam liekas, ka nu nē, mums vajag tā kā glancētos žurnālos skaistu pieejamību un strepes skaistas ar vēl kaut ko, bet mēs ļoti maz aizmirstam par tiem cilvēkiem, kas reāli būs tie apmeklētāji, kas nāks, kas tur dzīvos. Nu kā tavu vecā mammīti jutīsies kādā dzīvoklī, kur tu uzprojektē bez lifta vai ar liftu starpstāvā. Un jā, un tā, man liekas, tā ir tā praksa, ko mums visu laiku Eiropas Savienība un tā atgādina un tā kā iesper bišķiņi, ka rekutē standarti Eiropā, te ir uzstādījumi, ka Eiropas naudas savādāk nevar izmantot. Un ik pa laikam parādās tā, ka kaut kā mēs mēģinām apiet tā. Un mums arī apeironā bieži ir gadījumi, ka nāk pie mums nevis prasīt, kā uzbūvēt pieejamību, bet kā mēs varētu izdarīt tā, nu, ka nevajadzētu šeit būvēt. Mm-hmm. Mēs vienkārši esam šokā, un viņš, ka jā, es saprotu, es par pieejamību, bet mūsu gadījums ir īpaši, un mēs nevaram nekā. Un mēs ļoti cenšamies šo vidas pieejamības ekspertīzi nodrošināt. Mūsu eksperti piedalās ļoti daudzās vietās, bet mēs nespējam izsekot, un mums tā nav tas pilnvarojums, ka mēs varam iesaistīties un iet un celt dokumentus augšā. Nu, mēs tā kā mēģinām šo lietu attīstīt. Un patiesībā tās ir vienkārši elementāras cilvēktiesības. Ārkārtīgi elementāra cilvēcība. Man liekas, ka tā ir lielāka nekā to cilvēktiesības vai ANO konvencijas. Man liekas, ka ļoti normāli un cilvēcis, kad ik viens cilvēks var iekļūt un ka tās durvis nav maziņas, šauriņas un uzbraukt uz stāvu kā Litkalniņš. Par šodienas pasākumu, cik atsaucīgi uzņēmēji piekrita piedalīties un kas tad piedalīsies, kādas nozares būs pārstāvēt? Zināmā mērā šogad tā kā festivāls noteikti jau 4. reizi ir vieglāk, mēs esam kļuvuši pazīstamāki un ir vieglāk uzrunāt uzņēmējus piedalīties uzņēmumus. Šogad piedalās, mēs cenšamies noklāt dažādas nozares, lai ir gan viesmīlība, gan pārdošana, apkalpojošā nozara, arī tehniskās lietas. Mums šogad piedalās arī augstskolas, kurās starp citu var arī pārkvalificēties. Jo tas ir arī viens ārkārtīgi būtisks aspekts, ka cilvēka dzīve pagarinās un var nākties mainīt nodarbošanos dzīves gaitā. Tāpēc jāsver mācību iespēju. Vēl tikai piebilst to, ka šogad man liekas, ka ir baigi forši, ka arī valsts un pašvaldība iestādes piedalās. Tāda ir gan nekustamie īpašumi un nodarbinātības valsts aģentūra. Tā kā viņi arī tomēr to potenciālu saskata ne tikai kā veidojot noteikumus, bet iespējams, ka arī nākotnē varētu kādu cilvēku pieņemt. Jā, mums ir tāda cieša simbioze starp valsti, uzņēmējiem un mums kā sociālajiem uzņēmējiem. Ja nu redz, Vērmans dar šodien vietu, kur iepazīt dažādas profesijas, satikt darba devējus, arī potenciālos darba ņēmējus, gūt iedvesmu uzdrīkstēties un laikam arī laust un mainīt šos stereotipus un šo attieksmi arī konkrēti. Ieraudzīt cilvēkus konkrēti, kad būtu saistīts mums ar vidas pieejamību. Un, protams, vienam otru. Paldies šorīt par sarunu, lai tiešām veiksmīgs arī festivāls. Paldies. Festivāla rīkotāja Liena Reina Miteve un Ivars Balods no Apeirona šorīt pie mums.